Mūsu lūkšana nedēļas vienojošā tēma ir Dieva glābjošā žēlastība. Un šajā dienā mēs tiekam aicināti pārdomāt jautājumu par svētnīcu, par ēdeni un par žēlastību. Un lasot šo lasījumu, es pēkšņi saklausīju šajā lasījumā kaut kādu līdzību ar kādu raidījumu, kur nesen gatavojām un kurš šodien no rīta izskanēja Adventus Vispasaules radio programmā, kur skanēja Voice of Prophecy, pravietojuma balss raidījuma tulkojums. Cik daudz jums viņš šodien klausīt? Diezgan daudz, ja? Tātad es saklausīju zināmu līdzību, jo šajā raidījumā raidījuma vadītājs Lonijs Melšenko runāja par ēdeni un runāja par sabatu. Un man šķita, ka šīs abas tēmas kaut kā vienu otru ļoti labi papildina, un tāpēc es centos, varbūt tiem, kur nav arī dzirdējuši šo raidījumu, jūs to varat dzirdēt, viņš atkārtojumā skanēs pirmdien 10. Tad pēc tam jūs varat viņu internetā klausīties arhīvos, Kristīgā radio. Un es centīšos jums nedaudz tā kā šīs atziņas, kuras es arī tur dzirdēju, nedaudz atreferēt. Bet kopumā ņemot, man šķita, ka šīs abas tēmas, ja mēs domājam par žēlastību, ja mēs domājam par ēdeni, par visu sākumu, varētu nosaukt par stāstu par ilgām. Stāsts par ilgām. Par Dieva ilgām un par cilvēku ilgām. Un viss sākās, protams, ar radīšanu. Dievs šajās 6 dienās radīja brīnišķīgo pasauli. 5 dienas viņš nodarbojās ar to, ka viņš radīja gaismu, ūdeni, kontinentus. Viņš radīja augu pasauli, viņš radīja putnus, zivis, dzīvniekus. Un tad pienāca šī neparastā 6. diena, kurā Dievs radīja cilvēku, Ādamu. 1. Mūzes grāmatā, 1. nodaļā, no 26. līdz 28. pantam ir rakstīts, tad Dievs sacīja, darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un mūsu līdzības. Tas, lai valda pār zivīm jūrā un pār lopiem, pār putniem apakšdebes, pār visu zemi un visiem rāpuļiem, kas rāpo zemes virsū. Un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla un līdzības. Pēc sava tēla viņš to radīja. Vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs tos svētīja un sacīja viņiem augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet sev to. Un valdiet pār zivīm jūrā un putniem gaisā un visiem dzīvniekiem, kas rāpo pa zemi. Un tālāk, 1. Mūzes grāmatas 2. nodaļā, šeit tiek patiesībā šis stāsts atspoguļots nedaudz precīzāk. Un mēs redzam, ka bija kāda secība cilvēka radīšanai. Mēs tur lasām. Un Dievs, tas kungs dēstīja dārzu ēdenē, tālu austrumos. Tur viņš ielika cilvēku, ko bija veidojis. Un Dievs, tas kungs sacīja, nav labi cilvēkam būt vienam. Tad sākumā Dievs bija radījis tikai vienu cilvēku, Ādamu. Es tam darīšu palīgu, kas būs ap viņu. Un cilvēks nosauc vārdā visus mājas lopus, visus putnus gaisā un visus lauvus zvērus, bet viņš neatrada palīgu, kas viņam atbilst. Un tad Dievs, tas kungs, lika cietam miegam nākt pār cilvēku. Un kad tas bija aizmīts, viņš izņēma vienu no viņa sāmkauliem, aizpildītams vietu ar miesu. Šo sāmkaulu, ko viņš no cilvēka bija ņēmis, Dievs, tas kungs, izveidoja par sievieti un lika tai iet pie cilvēka. Tad cilvēks sacīja, šī tiešām ir kauls no mana kaula un miesa no manas miesas. Tai būs saukties par vīreni, tāpēc, ka tā no vīra ir ņemta. Mēs redzam, ka šeit patiesībā notiek kāds neparasts starpgadījums, ka ir radīts Ādams un Dievs, kā visu, ko viņš līdz šim ir radījis, ir nosaucis par labu, bet tomēr Ādams nejūtas labi. Viņam kaut kas pietrūkst. Jūs domājat, ka tas bija nejaušs gadījums? Es domāju, ka Dievs
to darīja ar nolūku, jo viņš vēlējās, lai Ādams izjustu ilgas. Lai viņš izjustu ilgas, skatoties, ka visiem dzīvniekiem un būtnēm apkārt ir partneri, bet viņam tāda nav. Lai viņš arī izjustu šādas ilgas pēc kāda, kas būtu viņam līdzīgs, gan garīgi, gan fiziski. Un es domāju, cik neparasti gudrs ir Dievs, kad viņš tieši šādi izvēlējās rīkoties. Jo mēs taču katrs ļoti labi zinām, cik lietas kļūst vērtīgas, ja mēs tās nesaņemam uzreiz. Bet ja mēs par tām sapņojam, pēc tām ilgojamies, un tad kādā jautā dienā, kā brīnišķīgu balvu, saņemam piepildījumu savām ilgām. Tad mēs pa īstam novērtējam to, ko saņemam. Vai ne tā? Nekā, ja viss notiek pats no sevis, un pat brīdī, kad vēl mēs iedomājies, ka tu to īsti vēlējies. Dievs vēlējās, lai Ādams sajustu ilgas, lai viņš patiešām novērtētu šo partneri, ko Dievs viņam dāvās. Un lai šo saikni starp Ādamu un Ievu padarītu vēl ciešāku, Dievs rada Ievu no Ādama ribas, kā ir teikts Bībelē. Un tā ēdeni kļuva par pirmā cilvēku pāri mājām. Mājām, kur līdzās krāšņajai apkārtnei, skaistajai dabai un dzīvnieku pasaulē, cilvēku starpā, pirmo cilvēku starpā valdīja mīlestība, saskaņa, miers un laime. Tā bija tieši tāda vieta, kādu to ilgojās redzēt Dievs. Un tad ir šis stāsta turpinājums, kā ar 6. dienu, kur pagāja diezgan aizņemta šiem pirmajiem cilvēkiem, iepazīstot dzīvnieku pasauli, kā Bībelē teiks, dodot tiem vārdus, rietot saulē, Dievs tad kā atvadās, dodās prom. Un viņš jau tuvojas šiem ēdenes vārtiem, un pirmais pāris, Ādams un Ieva stāv ēdenes dārzā un skatās, kā Dievs jau dodās projām, paveic visus savus darbus. Un viņi sajūt ilgas un nevēlas šķirties no savu tēvu. Nevēlas šķirties no Dieva līdzīgi kā bērni, kuri nevēlas šķirties no saviem vecākiem. Kad viņi dodas kaut kur prom, viņiem ir jāpaliek mājās. Es esmu šāds mirkļus arī savā dzīvē piedzīvojis, to pavisam nesen. Mums mazai meitiņai tagad ir auklīt, un mēs ar sievu abi dodamies uz darbu. Tad var redzēt, ka rīta agrumā, kad meitenīte jau pamodusies, viņa jūt, ka vecāki viņu pametīs, un viņai turpmāk būs šī diena jāpavada bez viņiem. Tad viņa skrien un ieķeras man vicēs un nelaiž man ārā pa durvīm. Viņa grib, lai es viņu paceļu uz rokām un patur vēl esmu kādu laiku ar viņu kopā. Viņa nevēlas redzēt man aiziet. Un tāpat bija arī droši vien ar šo pirmo pāri. Kad mēs tevi atkal redzēsim? Kad tu atkal atgriezīsies? Un šeit Lonijas Melšenko es citēšu, kā viņš atspoguļo šo tālāko skatu. Jau verot paradīzes vārtus, Dievs pagriežas un atskatās uz saviem radījumiem. Abiem bērniem, kurus viņš radījis un ievietojis šajā dārzā. Saule jau riet un viss mirdz neparastās zelta un sarkanās krāsās. Un tad Dievs atklāja, ko vēl bija iecerējis. Tie bija labākie vārdi, ko viņa bērni jebkad cerēja izdzirdēt. Ko Dievs saka tajā brīdī? Nav ko steigties. Paņemšu rītdien brīvu un pavadīšu to kopā ar saviem bērniem. Viņš aizver vārtus un atklāstām rokām pagriežas pret saviem bērniem. Tie skrien viņam pretī un apskauj viņu. Tāds ir mūsu mīlošais Dievs. Tā sākās pirmais sabats pēc radīšanas 6 dienām. Tā sākās nākamās 24 stundas kopā ar Dievu. Sarunās, sadraudzībā, jautājumi
atbildes, interesanti stāsti, dažādas patiesības. Laiks paskrēja nemanot, un kad atkal bija jāšķiras, Ādams un Ieva jau atkal nevēlējās palikt vieni. Viņi ilgojās pēc jaunas tikšanās jau tad, kad iepriekšējā tikšanās vēl nebija beigusies. Un ziniet ko? Es domāju, ka Dievs arī ļoti ilgojās. Viņš ilgojās, lai Ādams un Ieva tā ilgotos. Dievs ilgojās, lai viņi tā ilgotos. Nekas viņu neiepriecina vairāk kā šādas viņa bērnu ilgas. Vai jums patīk, ka kāds pēc jums ilgojas? Vai tas ir bērns, vai draugs, vai dzīves biedrs? Ko jūs jūtat, kad izjūtat to, ka kāds pēc jums ilgojas? Bet tas nav vislabākās sajūtas, kādas var būt šajā pasaulē. Jūs esat kādu nozīmīgs. Un tieši šādas sajūtas vēlējās piedzīvot Dievs. Un cik viņš bija laimīgs, kad viņš jūta, ka viņa radījumi, Ādams un Ieva tiešām ilgojās pēc viņa. Ēdenes dārzs bija visu ilgu piepildījums. Dieva ilgu pēc mīlestības un sadraudzības. Un viņu radījumu ilgas pēc saskarsmes ar savu radītāju. Taču šis stāsts, diemžēl, turpinās. Ēdenes dārzā parādās vēl kādas ilgas. Tās ir svešas ilgas. Šajā harmonijā un saskaņā ielaužās svešās ilgas. Ilgas, kas vēlas visu sabojāt, kas vēlas visu izjaukt. Ilgas pēc varas, pēc ietekmes, pēc noteikšanas. 1. Mūzes grāmatas 3. nodaļā 1. pantā ir teikts, bet čūska bija visviltīgākā no visiem lauku zvēriem, ko Dievs tas kungs bija radījis. Tā teica sievai, vai Dievs tas kungs tiešām jums būtu aizliedzis ēst no visiem dārza kokiem? Tā tālākos notikums, jo mēs visi ļoti labi zinām. Elizabete Talbota grāmatā pārsteidzošā mīlestība to sauc par Dieva bērnu nolaupīšanu. Mīlošajam tēvam tika atņemti viņa 2 bērni, Ādams un Ieva. Grēks tos nošķīra no Dieva, no dzīvības avota. Es varu iedomāties, kas notika tālāk, kur Mūzes grāmatas 3. nodaļas tālākajos pantos parādās Dievs un šī saruna ar nu jau grēkā kritušajiem radījumiem. Un es varu iedomāties šīs viņa pirmajā brīdī varbūt izbijušās sejas, kad tēvs uzdeva šos sāpīgos jautājumus. 11. un 13. pantā, bet Dievs sacīja Ādamam, kas tev ir sacījis, ka tu esi kails? Tu taču nebūsi ēdis no koka, no kuras tev aizliedz ēst. Un tad viņš pagriezās pret Dievu un teica, ko tu esi darījusi? Kas tagad notiks? Atmiņās, ka varbūt dzirdētie agrāk vārdi 1. Mūzes grāmatas 2. nodaļas 16. un 17. pantā. Dievs tas kungs pavēlēja cilvēkam sacīdams, no visiem dārza kokiem tu vari pēc patikas ēst, bet no laba un ļauna atzīšanas koka tev nebūs ēst. Jo tajā dienā, kad tu ēdīsi no tā, tu mirsi. Kas tagad notiks? Vai mēs mirsim? Un varbūt, ka tieši tā arī vajadzēja notikt. Iespējams, ka tā arī būtu bijis jānotiek. Tik līdz viņi ēda šos augļus, viņiem varbūt vajadzēja mirt. Taču tiem tā tomēr nenotika. Tajā brīdī ēdenes dārzs piedzīvoja to, ko mēs zinām par žēlastību. Tā bija žēlastība. Dieva ilgas pēc saviem radījumiem, pēc saviem bērniem,
izrādījās stiprākas par nāvi. Dieva ilgas glābt savus bērnus. Ko gan citu es patiesībā no mīloša tēva varētu vēl sagaidīt. Ilgas glābt. Un šeit 3. nodaļas 15. pantā jau atskan šie vārdi. Un es celšu ienaidu starp tevi un sievu, starp tavu dzimumu un sievas dzimumu. Tas tev sadragās galvu, bet tu viņam iegodīsi papēdīt. Tas bija tēva asinojošās sirds kliedziens. Kliedziens, kurā bija saklausāms gan bezgalīgas bēdas par to, kas ir noticis, gan arī tēva lielā mīlestība, glābt kritušo bērnu, izraut viņu no šīs grēka verdzības un atkal atbrīvot. Šajās pantā mēs varam saklausīt evaņģēlija apsolījumu. Šeit ir runa par to, ka notiks kāda cīņa starp čūsku un Dievu, kuras rezultātā būs upuri, būs ciešanas, tomēr galā tomēr arī uzvara. Un šis tēva asiņojošās sirds kliedziens man šķiet ļoti labi atbalsojās Hozejas grāmatas 11. nodaļā, no 8. līdz 9. pantām. Bet kā lai es rīkojos ar tevi? Kā lai es tevi atstāju Efraimu? Kā lai es nododu tevi citu rokās Izraēlu? Vai lai es vienkārši pavēlu tevi pārvēršu par Ādamu un sagrauju grupās kā Ceboiņu, kad abas šīs pilsētas tika izpostītas? Bet mana sirds ir noskaņota citādi. Es esmu par daudz dedzīgs savā žēlastībā, lai es rīkotos pēc sava dusmu vērsnes, un lai izšķirtos Efraimu iznīcināt galīgi, jo es esmu Dievs un ne cilvēks. Es esmu svētais tavā vidū, bet es nenākšu pie tevis savu dusmu baigumā. Žēlastība, mīlestība, kas ilgojas pēc saviem bērniem, apjukušie, apmānītie, nolaupītie. Un kaut arī viņiem ir jāatstāj šis skaistais ēdenes dārzs, šīs grēka sekas viņiem ir jāizbauda un jāpamet arī tiešā saskarsme ar tēvu. Tomēr Bībelē mēs redzam, ka tēvs viņus nepamet. Viņš tiem vienmēr sekoja. Seko arī šodien un sekos arī turpmāk. Visos laikos. Kāpēc? Jo viņš vēlas mājot savu bērnu vidū. Dievs, tāpat kā ēdenē vēlējās mājot savu bērnu vidū, to vēlējās darīt arī turpmāk, kaut arī grēks bija sabojājis visas šīs attiecības. Tam redzam mēs pierādījumu. 2. Mūzes grāmata 25. nodaļa 8. pants. Un tiem būs taisīt svētnīcu, kurā es varētu ko darīt? Mājot viņu vidū. Dievs vēlējās mājot savas tautas vidū svētnīcā. Pēc tam Jāņa evaņģēlija 1. nodaļas 14. pantā mēs lasām atkal šos pašus vārdus. Un vārds tapa miesa un ko darīja? Mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņu godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušā dēla, pilnu žēlastības un patiesības. Un tālāk Jāņa 14. nodaļā, 16. un 17. pantā mēs atkal lasām pazīstamo vārdu. Un es lūkšu tēvu, un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie jums mūžīgi. Patiesības gāru, ko pasaule nevar dabūt tāpēc, ka viņi to neredz un to nepazīst, bet jūs to pazīstat. Jo viņš pastāvīgi ir pie jums un mājos jūsos. Visos laikos, vai tas bija vecās derības laikos, vai Kristus zemes dzīves laikā, vai tagad, Dievs vēlās mājot mūsu vidū. Viņš vēlās palikt kopā ar mums tāpat, kā tas bija ēdenes dārzā. Šīs Dieva ilgas nemainās arī šodien.
Tēvs Vilsons šīs dienas lasījuma noslēgumā saka šādus vārdus. Tāpat kā Dievs savā mīlestībā darīja visu, lai mūsu pirmie vecāki būtu laimīgi, arī tagad viņš cenšas mūs nodrošināt ar savu mīlestību. Tāpat kā Ēdenes dārzā Dievs Ādamam un Ievai pasludināja atpestīšanu, viņš arī šodien cilvēcei dāvā glābjošo žēlastību. Un galvenais, Dievs ilgojas pēc mums. Viņš ilgojas pēc mums ne tikai šodien, bet viņš ilgojas būt ar mums kopā arī debesu mājās. Jēzus teica, jūsu sirdis lai neizbīstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, vai es jums tad būtu teicis, es noeju jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisīšu, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis. Ņemšu jūs pie sevis, lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Kristus vēlās būt ar mums kopā. Viņš vēlās būt ar mums kopā šodien. Un viņa nākotnes plāni ir saistīti ar palikšanu kopā ar saviem bērniem arī nākotnē. Atklāsmes grāmatas 21. nodaļa, 2. un 3. pāns. Un es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzalemi nokāpjam no debesīm, no Dieva, sagatavot kā savam vīram greznotu līgavu. Un es dzirdēju stipru balsi no troņa sakām, redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Viņš mājos viņu vidū, un tie būs viņa ļaudis, un Dievs pats būs ar viņiem. Kāds teologs teica, mēs nākam no dārza, bet dodamies uz pilsētu. Jo šajā laikā ir daudz kas mainījies. Kristus rokās ir parādījušās rētas, un ir miljoniem cilvēku, kuri visos laikos ir nolēmuši tāpēc viņam sekot. Tāpat kā tas bija Ēdenē toreiz, arī šobrīd Dievs ilgojas, lai mēs ilgotos tur būt kopā ar viņu. Amen.